2016. gada, un esam Līvānu novada pašvaldības iestāde. Ja? Jūs droši nākat tuvāk, ja? Vienīgais lūgums ir nepārkāpt sarkano līniju, bet droši var nākt vērot arī procesu, ja, tuvāk, ja vēlaties. Ja? Tātad process jau ir uzsācies, tātad stikla pūšanas darbnīcā strādā meistars un māceklis. Ja? Šobrīd jums stikla pūšanas paraugu demonstrējumu, jeb veidošanu no karstās stikla masas demonstrē Ivars Āboltiņš. Viņš pie mums ir gandrīz 3 gadus jau šeit un plecu pie plecā ar stikla pūtēju apgūst stikla pūtēja amatu. Ja? Tātad Aleksandrs Lokvins, šodien tad viņu var redzēt šeit plakātā, ja? Šodien viņam ir brīvdiena. Tātad Ivars mācās no Aleksandra, tātad apgūt tieši stikla pūšanas amata prasmi. Jā, runājot tieši par stikla rūpniecību Latvijā, noteikti jau zināt, ka tādas vairs nav, jā, kā tādas. Šeit Līvānos ir vienīgā iespēja redzēt apmeklētājiem no malas, kā strādā karsto stikla masu, kā to izstrādājam no karstās stikla masas. Šobrīd uzturām tikai stikla pūšanas tradīciju. Stikla pūšana Līvānos ir iekļaut arī Latvijas nemateriālā kultūras mantojuma vērtību sarakstā kopš 2020. gada. Tātad Aleksandrs Lokvins ir vienīgais stikla pūtējs Latvijā. Šobrīd, kurš strādā savā amatā, kāpēc tā noteikti arī varat jau sev atbildēt, jo nav lietas jau reāli strādā, ja rūpnīca vairs nav. Tātad vienīgā vieta, principā ir šī mazā darbnīca. Latvijā ir arī, protams, viena Jūrmalā privātā darbnīca, kur ir pilnā karstā stikla masa, bet tātad tieši kur var redzēt apmeklētājs, kā kad strādā. Šī ir Līvānos vienīgā vieta. Tagad Ivars izmanto senu tehniku, kā var iegūt stiklā burkulīšus, tad, kad stiklā uz karstās stikla masas tātad uzvar sodu, un paņems tūlīt Ivars jaunu karstās stikla masas slāni pa virsu, varēs redzēt burkulīšus, jā, stiklā. Sodu, stiklā, gaisa burkulīšus. Atkarībā, protams, paņem cik daudz, tad masa ir ļoti karsta, varbūt tu tos burkulīšus īsti tā nevar vēl saprast, bet no aptuveni jau var pēc tā, teiksim, veidojuma jau rakstiņa tā kā noknest, jā? Tur būs kaut kas tāds interesantāks, jā. Cik karsta ir stikla masa? Stikla masa, precīzi jums nepateikšu. Nu, apmēram to, ko ņem no turienes ārā. Ir 1000 grādi karsta, ja piemēram stikla kausēšanas krāsnī pa vidu, kur tiek uzturēta karstā stikla masa, tur temperatūra ir 1230 grādi, ja? Tur tiek vērtas iekšā šādas bezkrāsētas stikla granulas, ja? Pērkam stiklu no Vācijas, jā, jo kā jau pieminēšu, stikla rūpniecības Latvijā vairāk nav, tāpēc arī izēvielas jau gatavu stiklu mēs pērkam no Vācijas, ja? Šīs ir bezkrāsainās granulas, ja? Varat apskatīties, palaitīšu apkārt droši. Un, lai iegūtu krāsu stiklam, tātad bezkrāsainā karstā stikla masa tiek apviļāta krāsainā stikla pulverī, kas ir samalts stikls, varat tur redzēt, ja? Tātad, kuram ir krāsa. Izmanto arī dažādas granulas, mēs kuram varam redzēt stikla stienīšus šeit apakšā, lai granulas augšējā noktā, lai iegūtu interesantākus dizainus un arī dabūtu krāsu, ja? Paldies! Tātad pati galvenā tātad stikla kausēšanas krāsas, un stikla kausēšanas krāsas strādā dienu nakti, nekad netiek slēgta ārā, jo tā ir ekonomiskāka. Tā kā tur ir milzīga temperatūra, tad uzreiz tā nevar izslēgt čik un viss, jā.
ir speciāls keramikas katls iekšā stāv, jā. Tas būtu jādara pakāpeniski, un lai izkausētu, piemēram, atkal jaunu karstās stikla masas daudzumu, vajadzētu 3 diametrus, jā. Tāpēc vieglāk un ekonomiskāk ir uzturēt karsto stikla kausēšanas krāsni, tātad katru dienu darbojoties, tātad cik pa dienu stikla pūtē izlietot karsto stikla masu, tik atkal vakarā granulu veidā piedar iekšā un tiek uzturēts stikla kausēšanas krāsnī vienāds līmenis, ja, lai tik ātri krāstas neizdeg. Ja. Tad vēl ļoti nepieciešama, protams, ir stikla uzkasēšanas krāstas, kas ir šī, ja, pa kreisi. Un stikla uzkasēšanas krāsnī temperatūra ir aptuveni, ja, 1500 grādi, tas ir aptuveni, ja. Tātad vēl augstāka temperatūra, tātad stikls, karstais stikls tieši kā materiāls, ļoti ātri atciest. Būtiski dažu sekundžu laikā tas jau kļūst ciets, tāpēc, lai turpinātu darbu, tātad ir jāuzkasē karstā stikla masa, stikla pūtēju veidojums, stikla uzkasēšanas krāsnī, un tikai tad tātad stikla pūtējs var turpināt darbu. Ja ir paredzētas kādas atsevišķas detaļas, tad stikla pūtējs tās veido atsevišķi un savieno kopā, jo karstās stikla masas īpašības ir arī tādas, ka tā turās kopā, tā kā salīd kopā. Protams, karstajām stiklam, gan bezkrāsainajām granulām, gan krāsainajām stiklam ir vienāds stikla kušanas koeficients, jā, tātad vienāds, tieši tāds ķīmiskais sastāvs ir līdzīgs, lai varētu strādāt, jā, lai viss tā turētos kopā, izkustu kopā un turētos kopā, protams. Jā, šeit ir tā, ka viena izstrādājuma jau ir gatava un ir jāpabeidz augšējā daļa. Tāpēc Ivars samainīja vietām, jā, augšu ar apakšu, ar citas pīpas palīdzību, otras pīpas palīdzību, jā. Tātad pielipināja augšējo daļu pie tātad otras pīpas, savukārt apakšējo daļu, tad iegriežot, uzsitot, atdalīja. Jā, un tātad varbūt jau noprotat, kas tur tāps, kā jums liekas, trauks vai vāze būs. Jā. To mēs redzēsim. Droši vien, ka nevaru atbildēt. Bet, protams, vispopulārākā atbilde ir, ka būs vāze, jo visiem saistās stikla pūtējs, ka viņš tikai pūš, jā, bet tā nav, jā, ka stikla pūtējs tikai pūš, jā, jo pūšana tas ir tā kā viens no veidiem, kā var dabūt formu, jā, kā var palielināt, dabūt formu, bet katrs stikla pūtējs svarīgi ir vispār strādāt, veidot ar karsto stikla masu, iemācīties savaldīt karsto stikla masu. Tāpēc arī stikla pūtējam ir daudz arī dažādi instrumenti, ja? Ne tikai pīpa, ja? Kurā viņš pūš. Ja? Viņam ir arī dažādi skraidles šeit, ja? Priekšā. Tātad ir pincetes, tātad nāzes speciāls karstas stikla masas griešanai, arī šķēres speciāls, ja? Lai strādātu ar karsto stikla masu. Šeit jūs redzat ļoti daudz dažādus instrumentus, ko tad izmanto stikla pūtējs, un ļoti liela daļa instrumentu tieši nāk no Līvānu stikla fabrikas laikiem, jo, principā, stikla pūšanas tehnoloģija tā ir sena. Cilvēki jau to sen pazīst, jā, arī, tā teiksim, senos laikos, tātad cilvēks jau bija sapratis, kā ar karsto stikla masu var strādāt, ja, veidot tātad priekšmetus. Protams, agrāk bija ļoti primitīvas krāstis, kuras kurināja paši, tātad strādnieki. Ar malku. Jā, arī ne tikai, arī ar pūdru, ko nu vien varēja atrast. Jā, tas bija ārkārtīgi, iedomājieties, ja visu diennakti ir jāuztur krāstis, tur maiņās noteikti strādāja senie cilvēki, bet, mūsdienās, protams, ir daudz
lielas iespējas strādāt ar modernu, teiksim, tādu kā atrīkojumu, ja? Piemēram, šīs krāsnes ir būvējis inženieris, viņš nāk no tieši Amerikas Savienotajām valstīm, ja? Un tā visa ir viņa ideja un arī darbs, ja? Kā tad uzbūvēt šādas krāsnes ar speciāliem materiāliem, kuri nepārdeg, ja? Kuri iztur milzīgu karstumu, ja? Kā vidējā krāsas, kur strādā dienu un nakti. Tur ir izmantoti speciāli materiāli, ja? Tātad, tagad jau ir redzams, ja? Kas tad tur būs. Jau ir tapusi skaidrība. Jā, tātad suvenīrs ābols, tātad suvenīrs ābolu nepūš, bet veido no karstās stikla masas, tā ir tātad veidošana, karstās stikla masas veidošana, bet noteikti Ivars jums arī parādīs, kā stiklu var pūst, lai jūs redzētu arī pašus stikla pūšanas pamatprincipus. Jūs redzat, ka izmanto gāzes degļus, ja ir vajadzīgs papildus karstums, piemēram, izkausēt, ja, kādu noteiktu lietu izstrādājumam, jo griežot vai noņemot no pīpas, rodās āsumi, nelīdzenumi. Tad ir nepieciešams pakustēt, ja. Sākotnējā temperatūra tad ir 600 grādi pēc Celcija grādiem, un pēc tam dienas beigās stikla pūtējs ieslēdz programmatūru, kur tiek samazināta temperatūra pakāpeniski uz leju, aptuveni 1 grāds minūtē, krīt uz leju. Šādā veidā karstie stikla priekšmeti tiek pakāpeniski atdzesēti un tiek noņemts iekšējais spriegums. Jo, ja mēs, piemēram, atstātu ābolu šeit uz galda, tad paietu kaut kāds zināms laiks un ābols saplaisātu vai sasprāktu. Jo karstā stikla masa strauji atdziestot, tā tad var pats sasprākt, ja? Tāpēc svarīgi ir atlaidināt stikla priekšmetus pakāpeniski, un tad nākošajā rītā jau varēs ābolu ņemt ārā, ja? Tagad Ivars jums parādīs, kā tad var pūst karsto stikla masu. Ko izmanto, lai veidotu bāzes vai, piemēram, šķīvjus, bet tad, lai izveidotu, piemēram, bāzi, tas ir jādara pakāpeniski, un karstā stikla masa ir jāņem pa virsu vismaz reizes 5. Starp šīm reizēm notiek arī pūšanas process un veidošanas process. Bāzes veido ar samitrinātas avīzes palīdzību vairākos slāņos. Tad var uzliekot šeit uz rokas, var paveidot formu, jo, loģiski stikla pūtē
darboties ar pliku roku, ja. Kā to, piemēram, var ķeramikas, ja, var savu materiālu droši veidot ar rokām. Šeit izmanto arī formas paveidošanai tādu kā koka lāpstiņu. Izmanto mazliet arī formiņas šeit darbnīcā, tad var dabūt kādu interesantu dizainu. Bet vispār šajā darbnīcā stikla būtēji strādā bez formām, ja. Formas viņi veido paši, ja, ar dažādu instrumentu palīdzību. Sanāk tāds umpulis ar viediņām, jo izmantojam formiņu. Šādi, piemēram, var uztaisīt ķirbi, ja? Bet te būs tāds pavisam liels, laikam, ķirbis. Protams, lai tas būtu suvenīrs, būtu jāņem vēl karstā stikla masa, vēlreiz pa virsmu, lai sieniņas būtu biezākas, lai tas suvenīrs ilgāk kalpotu. Jā, bet šeit Ivars jums grib parādīt, principu vispār, ja, kā tad var pūšot strādāt ar karsto stikla masu. Tātad karstā stikla masa kļuva cieta, atdzisa, burtiski dažu sekundžu laikā, un vairāk ar viņu strādāt nav iespējams, ja. Tātad, lai turpinātu strādāt, tad būtu jāuzkarsē karstā stikla masa un tātad jāņem atkal jauns slānis karstās stikla masas pa virsu un tikai tad var strādāt tālāk. Bet, šeit jau atdzisa un, jā, ir ātri jālikvidē spainī, lai nebūtu plaisis pa visu darbnīcu, jā, tādā veidā. Bet to stiklu vēl reiz var izmantot? Jā. Tātad bezkrāsaino stikla masu lauskas var vērt iekšā stikla kausēšanas krāsnī, izkarsēt par jaunu. Savukārt, ja klāt ir krāsa jau paņemta, tad krāsainais stikls tad nevar vairs vērt iekšā krāsnī, jo tad tur beigās būs piķis no tā visa. Ja? Tāpēc visi atlikumi iet uz miskasti. Ja, protams, ir paliek kādi bumbulīši vai kādas tādas daļiņas, ja, tad var izstiept stienīšus šādus, ja, un tad izmantot dažādiem dizainiem, vāzēm vai šķīvjiem. Piemēram, šis šķīvis ir taisīts no stienīšiem. Protams, lai būtu pavisam kaut kas skaists un efektīvs, stienīši ir jāveido ar formu, kā šeit, piemēram, Murīnī tehnika, jā. Šis ir veidots speciāli ar formu, jā, uztaisīts, lai dabūtu ziedus, jā, 1000 ziedu tehnika, kas nāk no Venēcijas stiklā, jā. Tātad to ir apguvis mūsu stikla būtais Aleksandrs šo brīnišķīgo tehniku. Jā, un kaut kādus atlikumus, piemēram, var sakausēt, uztaisīt tādas kā mozaīkas, jā, jo ar stiklu var strādāt arī, kā to dara daudzi stikla mākslinieki, ja viņam ir šāda krāsnes, kurai temperatūra, jā, ir, piemēram, 600 grādi, un var veidot dažādas mozaīkas, jā, kausēt, jā. Tātad daudzi stikla mākslinieki
veido izstrādājumus tieši kausējot stiklu, protams, izmantojot arī gāzes degļus, ja, kas ir šeit, ja. Tātad, varbūt gadās kādi jautājumi. Jūs varat jautāt arī Ivaram uzdot jautājumus, droši. Tā pakāpeniskā atdzesēšana, viņa 1 grāds minūtē, līdz kādai temperatūrai noniek? Līdz nullei vai līdz kaut kādam? Līdz Fahrenheit apmēram 100 grādi. Istabas temperatūra apmēram. Un istabas temperatūra. Ja tajā krāsnī viņš līdz nullei nenolaiž, viņš nav uzturko iekšā. Jā. Un tad jau, kad var izņemt ārā un rokas nedeg, tad jau izstrādājums gatavs lietošana. Arī, jā, kad katru pasūtījums pieņems stikla pūtējs Aleksandrs, jā, tā kā viņš šobrīd ir atpūtā nelielā, tad šobrīd pasūtījums nepieņem. Jā. Tad ir jārunā ar Aleksandru, vai viņš var tādu uztaisīt, jā. Pīpes jūs arī iegādājaties no Vācijas, no ārzemēm? To es jums precīzi nepateikšu, varbūt Ivars zina. Daļa pīpi esošo no fabrikas, iepriekšējās nāca un daļa ir pasūtītas. Tas ir... Izgatavots pēc pasūtījuma, ja? Izturīgs metāls vienkārši. Jā. Ik pa laikam visi jāatjauno, jo gali viņām nodeg. Jā, viņas ir uztaisīt Latvijā. Jā, var uztaisīt Latvijā, ja? Jā. Kur jūs pasūtat viņas izgatavot Latvijā? Kaut kur Līvānos droši. Arī Līvānos. Kad apnāca viņas jau bija, tāpēc es neesmu iedziļinājuši. Ok, jā. Tad, ja rodas jautājums, pie jums var griezties un jūs norādīsiet to virzienu. Jā, paldies. Jūs kaut kur iepriekš vēl mācījāties pilsnot šeit? Es pats nē, es atnācu šeit uz vietas mācījos no meistara un es skaitos kā māceklis, ja palīdzu. Tad, kad viņa nav, tad es gatavoju izstrādājumus. Pārsvarā arī kaut kāds sīkās lietas. Tā es, piemēram, puķes, putnības, starplētas ar lielām māzēm un šķīviem. Kā jūs redzat, par stikla pūtēju jāmācās ilgi. Nu, jā. Tas ļoti daudz dažādu nianšu, ja? Pat līdz galam pats stikla pūtējs, kuram ir 40 gadu pieredze, man šķiet pat neapzinās vēl kādas iespējas ir karstai stikla masai. Tā varētu būt Ivari. Ir bezgalīgas iespējas. Aleksandrs arī mācās. Jā, joprojām viņš ir meistars ar lielo purtu jaunums, ja? Bet tās iespējas, ceļši mūsdienās, ir milzīgas, ja? Ko var dabūt uztaisīt, ja? Protams, tad ir vajadzīgs vēl tāds speciāls aprīkojums un instrumenti, jā, tā kā, bet, šeit ir vairāk, tomēr visu nevar, tomēr uz ko ir jābalstās. Mums galvenais ir piepildīt suvenīru veikalu, diezgan grūti, tas ir pēc sezonas, kas joprojām vēl neesam atpūšies, jā. Jā, tas ir galvenais uzdevums, lai būtu kāds suvenīrs, jā, mūsu apmeklētājiem. Un, protams, pats galvenais virsūzdevums ir vispār, noturēt stikla pūšanas tradīciju Līvānos, rādīt, kā strādā karsto stikla masu. Un arī pašvaldība, kā saimniece, jā, Līvānos stikla nampniecības centra, arī pasūta daudz dažādus izstrādājumus, piemēram, dažādām nominācijām. Šeit ir vāzes, jā, šīs ir Ivara veidotās, jau viņš ir sasniedzis zināmu līmeni, ka viņš var veidot jau arī vāzes, jā, un tiks pasniegtas Līvānu pašvaldības labākajiem gada darbiniekiem šogad, piemēram, jā. Jā, mums tā kā sanāk pašiem ir arī reizē savs tāds ekskluzīvs, jā, kad, un, protams, mēs arī iepriecinām mūsu pilsētas viesus, jā, Līvānas stikla nampniecības centru un arī ekspozīciju, jā, kuru izdevās noturēt, nopirkt pašvaldībai
no Līvānu stikla fabrikas, kad tā bankrotēja 2008. gadā, un stikla ekspozīcija tika pārvesta šeit uz centru. Ja vairāk centrs balstījās tieši uz amatniecību, ja dažādām nozarēm, tad atvedot stikla ekspozīciju, sākās mūsu stikla ceļš, tā teikt, ja. Un stikla ekspozīcija, ja, kura savas durvis vēra 2013. gadā, tad vēsturiskā stikla ekspozīcija piesaista ļoti daudz apmeklētājus, turistus no Baltijas valstīm un arī no citām pasaules valstīm, ja, jo tā ir pati lielākā stikla ekspozīcija Baltijā šobrīd, ja. Tātad, jā, tie, kuri vēl neapskatījās, tad ir iespēja apskatīties pārējās ekspozīcijas. Ja ir kādu jautājumu, tad varat uzdot vēl, protams.